Radio Marija Latvija ēterā priesteris Ronalds Melkers. Sevi nāvi uzvarēji
lai tavā žēlstībā es esmu klāt. Tikai tavā žēlstībā, tikai tavā žēlstībā, tikai tavā žēlstībā es esmu klāt. Kungs, tu esi žālsirdīgs visiem un neko neienīsti no tā, ko esi radījis. Tu izliecies neredzam cilvēku grēkus, lai tik viņi atgrieztos, jo tu visus saudzē tādēļ, ka esi kungs mūsu Dievs. Šiem skaistiem vārdiem no Gudrības grāmatas mēs iesākam nākošo posmu baznīcas liturģiskajā gadā, šo skaisto tūkstneša laiku, kur aptuveni 40 dienu garumā mēs meklēsim tikai būtībā vienu rezultātu. Mēs gribam izgājuši no šī tūkstneša iziet atjaunoti mīlestībā. Mīlestībā uz Dievu pirmām kārtām, tad arī mīlestībā uz savu tuvāko un, protams, arī tādā veselīgā sakārtotā mīlestībā pašiem uz sevi. Un tā kā mēs zinām, ka Dieva galvenā īpašība atklāsmes virsotne ir atklāsme par to, ka Dievs ir mīlestība, tad mēs pilnīgi noteikti varam teikt, ka, ja šis laiks izdosies, tad mēs 40 dienas vēlāk būsim kļuvuši līdzīgāki Dievam, vai precīzāk sakot, būsim atjaunojušies līdzībā Dievam. Būs vairāk Dieva mūsu dzīvē, būs vairāk Dieva mūsu attiecībās, būs vairāk Dieva mūsu lūkšanā, vienkārši mēs būsim kļuvuši vairāk kristieši kā līdz šim. Un tā kā šis ir ļoti svarīgs un pilnīgi noteikti nevieglas uzdevums, tad dienu no dienas Dievs ar savu vārdu mūs vadīs un mums būs jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem, lai Dieva vārds netiktu palaists garām, lai mēs ļautu Dievam vārdu pēc vārda, teikumu pēc teikuma, domu pēc domas mūsu dzīvi sakārtot. Dievs, mēs lūdzam, atver mūsu sirdis un mūsu prātus Tava vārda labākā izpratnē, lai iesākot šo skaisto, bet pārbaudījumiem pilno tūkstnešu laiku, mēs saprastu, kādēļ Tu mūs tajā ieved un no tā izietu atjaunoti mīlestībā, ko mēs lūdzam Jēzus vārdā. Amen. Cilvēkiem ļoti bieži jautājums nav par to, ko darīt vai ko nedarīt. Katrs no mums mēs zinām, kas ir labs un zinām, kas ir slikts. Ja mūsu sirdsapziņa ir dzīva, ja mēs esam dzīvi, tā nav mūsu lielākā problēma. Izvēle starp labo un ļauno ir acīm redzama. Ar pat nelielu
prāta piepūli, mēs saprotam, kur mūs aizvedīs, ja mēs aiziesim pa ļauno ceļu. Un kur mēs nonāksim, jā, mēs aiziesim pa labo. Tad izvēle skaidra. Tu no jābūt inteliģentam, no jābūt augstās skolās gājušam, nav jābūt kādām īpašām dāvanām, apdāvinātiem, lai to saprastu. Bet lielākā problēma ir nevis vai atgriezties, nevis vai mainīt savu dzīvi, bet kad to darīt. Un mums šķiet, ka vienmēr ir vēl mazliet laiks, ko atlikt, nu tad pēc tam. Nu tagad vēl īsti nē, jo un tad seko vesels saraksts ar lietām, kāpēc šobrīd nē. Un tas ir lietas, ko grūti diskutēt. Es esmu ļoti aizņemts. Man tagad ir jāpabeidz skola. Man tagad ir jātiek galā šo situāciju. Es vēl par jaunu. Vai arī kādā brīdī es jau par vecu. Un tā šis, kad atlikts no dienas uz dienu, nekad arī nepienāk. Un ļaunajam garam neizdotos mūs atrunāt no labā un mūs pierunāt uz slikto. Es tam pretotos ar visu savu spēku. Un tāpēc viņš saka, nē, ir jādara labs. Tu vari toreiz darīt lielas lietas. Jā, tavai dzīvē ir jēga. Dievs no tevis sagaida daudz. Bet rītdien. Rīt būs laba diena. Un tad pienāk rītdiena. Un viņš sāk to pašu savu veco dziesmu. Un mēs iekrītam atkal un atkal un atkal un atkal tajā pašā bedrē. Rīt būs labāks laiks. Nu, kaut kam apstākļos jāpamainās, tad es varēšu. Tad es sākšu kļūt svēts. Bet, kā mēs dzirdējām, un es domāju, ka tas ir ļoti labs teikums, kas ir, ko Pāvils citai vēstulē korintiešiem no vecās derības. Viņš saka, labvēlīgā laikā es tev uzklausīju un tev palīdzēju pestīšanas dienā. Un viņš komentē šo citātu korintiešiem, kas saka, nu kad tad būs tas labvēlīgais laiks, kad būs tā pestīšanas diena, kas laik atliek un atliek un atliek atgriešanos un svētapšanu, un iesaistīšanos misijā un vispārēju. Pāvils viņiem rakstiski, jā, savā tādā kā enciklikā, lai viņi nepalaistu to garām, lai viņi varētu to pārlasīt atkal un atkal, ieliek šos vārdus. Lūk, jā, tad redziet, klausieties, skatieties, lūk, tagad ir labvēlīgs laiks, lūk, tagad ir pestīšanas diena. Tātad šodiena ir vislabākā diena, lai atgrieztos, šodiena ir vispiemērotākais brīdis, lai nostātos uz svētuma ceļu, lai sāktu meklēt, pa īstam meklēt, kas ir Dieva griba, un pa īstam sākt to izpildīt. Un to pa īstam, pirmais lasījums saka, atgriezieties pie manis no visas savas sirds, ar visu sirdi, tad pa īstam tādu īstu izvēli, tādu īstu jā Dievam, kas, kurā nav bet, kurā nav un ne, vienkārši atgriezties pie tā, kas ir Dieva griba. Un evaņģēlijs, ko mēs dzirdējām, mums iedod ļoti labu programmu šim tūkstnešu laikam, kā ko sākt praktizēt īpašā veidā, jo daudz uztver šo tūkstnešu laiku kā tikai tādu sagatavošanos lieldienām. Nu, atkal, tā pati vecā dziesma, ka pienāks lieldienas, tad mēs nomirsim līdz Kristu lielajā piekdienā un augšām celsimies svētdienas rītā vai naktī uz svētdienu. Bet tagad ir labvēlīgs laiks. Un Dievs negrib, lai mēs tagad gatavojamies darīt labu,
kļūt labāki pēc 40 dienām. Viņš grib, lai mēs tagad sākam praktizēt īpaši tā, varbūt ar tādu lielāku uzmanību. Praktizēt, kas tad ir laba dzīve, kas tad ir pilnvērtīga, kristīga dzīve, ko nozīmē būt Dieva bērnam. Un tā kā mēs zinām, ka Dievs ir mīlestība un mēs esam radīti mīlestībai, mēs uz mūžības liekšanu tiksim vērtēt pēc mīlestības, tad visi šie mūsu gavēņa pūliņi ir veids, kā atvērties vēl vairāk mīlestībai. Un šodienas evaņģēlijā Jēzus mums min trīs mīlestības. Un viņš arī mūs iedrošina neafišēt to visu, jo tas ir process, kam jānotiek iekšā, tā jābūt tāda, tā atgriešanai jābūt iekšējai, ka mēs iekšēji atgriežamies. Un šīs trīs mīlestības, mazliet citā secībā, no pirmām kārtām, protams, ir mīlestība uz Dievu, jā, ko Jēzus saka tajā rindkopā par, kad jūs lūdzaties. Lūkšana ir attiecības ar Dievu. Lūkšana var ietvert arī vārdus reizēm un dažreiz pat tiem ir nozīme. Bet lūkšana galvenokārt ir attiecības ar Dievu. Tā ir dzīve Dievā. Un pirmā mīlestība, kurā mums ir jāatjaunojās, protams, ir mīlestība uz Dievu. Un tagad nevis jāgaida 40 dienas, ka mēs atjaunosimies tajā mīlestībā, bet jau šodien, ko mēs varam šodien darīt, lai atjaunotos mīlestībā uz Dievu? Tas ir ļoti labs jautājums. Katram no mums atbilde būs atšķirīga, jo mūsu situācijas atšķirās. Bet tas, kas ir skaidrs, ka mums ir jāveltī vairāk uzmanības šeit Dieva mīlestībai, kas netiek mīlēta. Praktiski tiek atstāta novārtā reizēm 24 stundas diennaktī. Un ja mums izdodas kādā dienā veltīt stundu laika lūkšanai, tad jau mums šķiet, ka mēs esam nopelnījuši debesis. Kamēr Dievs grib šīs 24 stundas, Dievs grib visu mūsu dienu un visu mūsu nakti. Viņš grib katru mūsu rītu un katru mūsu vakaru. Viņš grib būt ar mums vienots, kā ja es saku, lūdzieties vienmēr. Tas nenozīmē skaitiet lūkšanas vienmēr, tas nebūtu iespējams. Bet lūkšanā būt attiecībās ar Dievu, mīlestības tādā vienotībā ar Dievu, tu vari būt 24 stundas un tev ir jābūt 24 stundas, ieskaitot šo stundu. Un tad, ko tu vari darīt? Nu, pirmais, protams, būtu kļūt uzmanīgākam pret Dievu klātbūtni. Tad aizvien biežāk un biežāk sev atgādināt, ka Dievs ir šeit. Pamazām veidot jaunu Dieva attēlu, ja tas tevi ir sakropļots, piemēram, ar Dievu kā bargo soģi un tur tam līdzīgi, varbūt sākt apcerēt, ko nozīmē, ka Dievs ir tavs tēvs, ka viņš tev mīla bezgalīgu mīlestību. Tad tu vari veltīt laiku Dieva vārda lasīšanai, tā apdomāšanai. Tad visādos veidos, katrā lietā, katrā nākošajā lietā iesaista Dievu. Katrā izvēlē Dievs, bet kura būtu tava griba? Un mēģina uzminēt, kļūdīsies, nekļūdīsies, bet pat ja tu kļūdīsies, tas fakts vien, ka tu jau šo izvēlu mēģināji darīt kopā ar Dievu, pat ja tā izvēle bija pilnīgi triviāla, kādā krāsā telefonam maciņu nopirkt vai vienalga, ka tomēr meklējot Dievu gribu vismazākajās lietās, tu iemācies arī pirms nekā pieņemt lielus lēmumus, apstāties un pievērsties Dievam. Un šī Dieva klātbūtne tagad nākošo 40 vai apmēram 40 dienu laikā var milzīgi pieaugt šajā pilsētā, ja tā pieaugs katrā no mums. Ja mēs pat tiešām tādu apzinātu, mērtiecīgu uzmanību veltīsim Dievam. Tas, ko sauc par Dieva bijāšanu, ja tāda virzība uz Dievu, tāda uzmanības pievēršana Dievam, tāda Dieva abrīnošana, tāda dzīve pateicībā Dievam par visu, ko mēs saņemam un visu, ko vien ietver vārds Dieva mīlestība, kuru mēs tiekam aicināti
daudz vairāk saņemt, tātad tā daudz vairāk atvērties un uz kuru atbildēt ar savu mīlestību, mīlot Dievu ar visu savu spēku, ar visu savu prātu, ar visu, kas mēs esam. Tad tas ir gavēņa laika pirmais un galvenais uzdevums, jo ja tas nav, abi pārējie nav izpildāmi. Un tad, ja mēs no jauna iemācamies vai varbūt pirmoreiz dzīvē, pa īstam iemācamies mīlēt Dievu ar visu savu sirdi, visu savu laiku, visu savu dzīvi, vai mēs ejam gulēt vai mostamies, strādājam vai atpūšamies, klusējam vai runājam, esam priecīgi vai bēdīgi. Ja mēs mīlam Dievu ar visu savu sirdi, tad mūsos vairs nepaliek mīlestības nec sev, nec tuvākajam. Ja mēs visu savu mīlestību esam veltījuši Dievam, un tas ir labi. Un tas ir ļoti labi. Tas ir labākais, kas ar mums var notikt, jo tad, ja mēs visu savu mīlestību atodam Dievam, Dievs var šo tukšumu mūsos piepildīt ar savu mīlestību. Un tad kļūst iespējams gavēņu laika abas pārējās mīlestības. Vispirms mīlestību uz tuvāko. Mēs pēkšņi, ja mēs mīlam, ja mūsos nav vairs savas mīlestības, mēs pēkšņi spējam mīlēt visus cilvēkus. Jo mūsu mīlestība ir ar noteikumiem. Mūsu mīlestība ir ar ēnām, tā ir ar ievainota. Tai ir pieredze, daļai arī negatīva. Un mēs mīlam, ja mēs mīlam ar savu mīlestību, mēs mīlam ļoti piesardzīgi. Mēs mīlam ļoti rezervēti, ar nav droši, labāk to mene. Droši paliek nedroši, kā latvieši saka. Jo mums ir sāpējis, tāpēc, ka mēs mīlējām, mēs uzticējāmies un mūs pievīla. Bet, ja mums vēl šīs mīlestības vairs nav, ja mēs visu savu mīlestību esam atdevuši Dievam, mēs pēkšņi varam, un ja mēs atklājam, tas ir vienkārši atklājums, tas pat nav, tur pat nav vajadzīga piepūle. Mēs vienkārši pēc tā konstatējam, ka mūsos ir Dieva mīlestība, pēc tā, ka mēs mīlam savus tuvākos. Un ar saviem tuvākiem es nedomāju savus draugus, tos, kas mums ir patīkami, tos, kuri mums iepriecina, doma vien par viņiem mūs jau liek pasmaidīt. Nē, tuvākais ir jebkurš cilvēks, kuru Dievs noliek mūsu tūmā, noliek mūsu ceļā. Un tam pat nav jābūt fiziski, tas būtu kādā virtuālajā tīklā, tas būtu internetā, tas būtu kaut kur pa telefonu un tam līdzīgi. Bet tātad tuvākais ir jebkurš cilvēks, ar kuru mēs nonākam kontaktā. Tieši un pat arī netieši. Un ja mēs konstatējam, ka mēs nevaram mīlēt visus vienādi, ka mūsos nav mīlestība pret varbūt lielāko daļu no šiem cilvēkiem, kurus mēs satiekam, respektīvi pret dažiem ir naids, nu, cerams, ka ļoti, ļoti maz tādu ir, bet pret lielāko daļu no viņiem ir vienkārši vienaldzība. Un interesantā kārtā, ka šai mīlestībai pretējais, mēs zinām, nav naids, nav dusmas, jo dusmas bieži vien nozīmē mīlestību. Tas nozīmē, ka mums nav vienalga, ka mums rūp, un tur kaut kas nav pareizi, un tāpēc mums ir tās dusmas. Ja? Tas nenozīmē, ka mūsos mīlestības nav, ja mums ir uz kaut ko dusmas vai uz kādu dusmas. Vajag saprast, par ko īsti, un drīz vien mums tur ir miers. Bet lielākais mīlestības, lielākais pārkāpums pret mīlestību ir tieši vienaldzība. Nevis dusmas, vienaldzība. Un, jā, pret šiem tuvākajiem, kurus Dievs noliek tavā ceļā, tev ir vienalga. Kāda man daļa, tā ir viņa problēma, tā ir viņa dzīve. Liekat mani mierā. Tad tev ir vajadzīga atgriešanās. Tad tas liecina, ka tevī Dieva mīlestība nav pilnīga. Un ja tevī Dieva mīlestība nav pilnīga, tad vispirms sakārto savu mīlestību uz Dievu. Es teicu, tā ir pirmā mīlestība, ko sakārtot. Jo ja tā būs pilnīga, ja tu visu savu sirdi būs atvērts Dievam pilnīgi, mīlēs Dievu ar visu savu spēku,
ar visu savu mīlestību, tad Dievs atbildēs ar to pašu, un tu varēsi mīlēt savus tuvākos, kā Dievs viņus mīl. Tāpēc, ka tas ir vienkārši tā ir. Un ja tā nav, tā tad piestrādā īpaši pie mīlestības uz Dievu. Un mēs varam ieiet ļoti daudz detaļās, jā, bet es gribu ļoti svarīgi uzsvērt to, ka šis gavēņa laiks nav laiks par atteikšanos vai tur drēbju plosīšanu vai sliktu noskaņojumu. Tam nav nekā kopīga ar to visu. Gavēņa laiks ir tieši mīlestības laiks, jo tad tu zini, kur likt uzsvaru. Tu zini, pie kā strādāt. Gan attiecībā uz Dievu, gan attiecībā uz tuvāku. Tas nozīmē būt pacietīgākam, uzklausīt. Ir pat dažādi tie, tā kā ir tādi adventa laika kalendāri, kur kādu dienu tu bērniņš kaut ko saņem, gaidot Kristu dzimšanu. Tā ir arī gavēņa laika, tādas, teiksim, 40. Nu, tad vispār varat ieguglēt internetā, ļoti daudz ir dažādas iniciatīvas, piemēram, katrai dienai, kam piezvanīt, jā, ar ko sazināties, kam pateikt kaut ko labu. Viendien tas būs cilvēks, kas tev ir autoritāte. Viendien cilvēks, kas tev nodarīs pāri. Viendien tavs tālākais radinieks, ko tu var iedomāties. Viendien tas būs tavs tuvākais cilvēks, ko tu var iedomāties, un tā tālāk. Jā. Un tu katru dienu praktizē šo mīlestību uz tik dažādiem cilvēkiem, līdzīgiem, atšķirīgiem, kur tev ir kopēja pieredze, kur nav kopīgas pieredzes, vai ne? Un tu skaties pēc tā, tas tā kā tāds lakmus papīriņš, tu katreiz ieliec un paskaties, o, manī ir mīlestība, es spēju mīlēt savu priekšniecību, vai es spēju mīlēt to, kas man ir, pret mani kaut ko sliktu pateicis, vai arī es nespēju. Aha, tā tad šī te tuvāka mīlestība ir kā tests manai mīlestībai uz Dievu. Ļoti svarīga programmas daļa, jā, kas nemitīgi viens un otrs kopā palīdz mums augt vienā un otrā. Jo, konstatējot to mīlestības trūkumu, mēs atveramies vairāk dievmīlestībai, atveroties dievmīlestībai, mēs vairāk vai mīlēt savu tuvāku. Bet Jēzus min vēl trešo mīlestību, un tā būs jau attiecībā uz mums pašiem. Vai tu mīli sevi? Un tas ir viens jautājums, ko daudz uzskata par egoistisku un pat nepiemērotu. Kāpēc lai kristietis mīlētu sevi? Bet kas tu esi? Tu esi ķēniņa bērns, tu esi Dieva bērns. Vai tu nemīlētu Dieva bērnu? Kāpēc mēs mīlam savus tuvākos? Tāpēc, ka viņi ir Dieva bērni, viņi ir Dieva radīti. Bet vai tu neesi? Tu pats neesi? Un cilvēks, kas sevi nemīl, nevar mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu, pēc definīcijas. Tas nav iespējams. Tāpat kā tu nevar mīlēt savu tuvāko kā Dievs viņu mīlē, tu nemīli Dievu. Tu nevar mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu, ja tu nemīli sevi. Lai cik tas izklausītos paradoksāli un pretēji gavēņa laika idejai, kāda mums ir. Reizēm, es nesaku, ka tas ir vienmēr, un askēzei ļoti svarīgi lielu lomu gavēņa laikā. Mums būs daudz svētdienas, lai mēs par to vēl izrunātu niansēs. Bet reizēm gavēņas nozīmē sevi palutināt. Reizēm, ja tu esi nemitīgā miega badā, tas nozīmē vienkārši varbūt ieplānot stundu garāku miegu. Šajās nākošajās 40 dienās. Tev vajag varbūt vienkārši atpūsties. Un tur parādās vajadzība pēc atteikšanās no kaut kā. Kur tā stunda aiziet? Varbūt var diennaktī to stundu atrast. Kaut ko nedarīt. Varbūt nenoskatīties kādu seriālu. Tev parādīsies stunda laika. Izmanto to miegam. Cilvēks, kur tā doma ir. Ja? Tā atteikšanās nekad nav pašmērķis. Atteikšanās vienmēr ir līdzeklis augstāka mērķa sasniegšanai. Un ja cilvēks 40 dienas vēlāk ir atpūties, vienkārši izgulējies, kas varbūt nav noticis 2-3 gadus, jo tik daudz darbu, tik daudz pienāku, šāds cilvēks
vai viņš nebūs labāks kalps saviem tuvajiem? Viņam būs vairāk spēka, viņam galva būs skaidrāka, viņa attiecības ar Dievu būs pavisam citā līmenī. Nebūs tas mākons, tā nomāktība, tas nogurums, kas nemitīgi pavada. Ja? Gavēņa laikā sakārtot sevi, mīlēt sevi, vienam, jā, tas nozīmēs no kaut kā atteikties. Varbūt, kas pārmērīgi ēd, tas nozīmēs ēst mazāk. Vienkārši godīgi beidz ēst, beidz rīt. Vienkārši ēd kā normāls cilvēks. Dažam tas nozīmēs ēst labāk. Viņš ēd neveselīgi pārtiku, čipšus un kečupus un cukurus un ļoti labi. Bet varbūt gavēņa laikā pārēj uz salātiem, jā. Ēd zaļāk, ēd veselīgāk, jā. Un tā tālāk. Un tas tāpēc ir ļoti svarīgi uz visu šo gavēni skatīties caur mīlestības prizmu. Jo tad mēs nejūtīsimies vainīgi, ka mēs par sevi parūpējamies. Tieši otrādi. Mēs sapratīsim, ka mēs darām labu citiem, darot labu sev. Ja mēs būsim veselīgāki, ja mēs būsim modrāki, ja mēs būsim gudrāki, varbūt mēs varam veltīt laiku studijām, kā stundu dienā veltīt kaut ko izlasīt, varbūt katehismu izlasīt 40 dienās, tas ir iespējams. Ja? Tad mēs, ja mēs caur mīlestības uz to skatāmies, mēs vairs nejūtam šo vainas apziņu par to, ka mēs neesam sevi mocījuši, spīdzinājuši un darījuši sev pāri. Un mīlestības gavēnis, jo gavēnī viss ir par mīlestību, ir gavēnis, kurā tu jūti vainas apziņu par to, ka tu sevi nevajadzīgi moki, ka tu radi sev nevajadzīgas ciešanas, kas tevi nomāca tavu garu, kas tevi nospiež pie zemes, kas neļauj tev būt. Tev nav spēka vairs domāt par tuvāko, kalpot tuvākam, tev nav vairs spēka lūkšana un tam līdzīgi. Tā kā šis ir mīlestības laiks, jā, un tātad es vēlreiz uzsvaru, mums nav 40 dienas dotas, lai mēs sagatavotos mīlestībā, un tad 40 tā dienā Dievs prasīs norēķinu, tam būs mūsu pastarā diena, mūsu nāves diena, bet šeit, sākot ar šo dienu, mēs tiekam ievesti mīlestības pasaulē. Tāpēc tūkstneša ideja, tāpēc atstāšana, tāpēc klusums, tāpēc atteikšanās, jā, tāpēc, lai tieši atklātu patiesās vērtības, sākot ar šodienu, katrs no mums, ja mēs gribam ievērot gavēni, kas Dievam ir patīkams, izdarīsim kaut ko, kas apliecina mūsu mīlestību Dievam. Bet tā būtu vienkārši pateicība par piecām lietām, ko Dievs ir radījis. Vienalga. Kaut kādā veidā apliecināsim savu mīlestību Dievam šodien, nopietni, kā dēli, kā meita saviem tēviem. Šodien izdarīsim kaut ko labu kādam cilvēkam. Pat ja tas būtu viens telefona zvans, viena īziņa, viens smaids, viens iedrošinājums, viena maza dāvaniņa. Vienalga, konkrēti, tuvākiem apliecināsim savu mīlestību. Un tikai nenogalniet mani par to. Izdariet kaut ko labu priekš sevis šodien. Pat ja tas būtu sakārto savu rakstām galdu. Pat ja tas būtu savā rokas somiņā uztais inventarizāciju. Vai tev tiešām varbūt divas trešdaļas no tā, ko tu nesā, vienmēr līdz tur nav jābūt. Un tas vairāk uz sievietēm, protams, attiecās. Bet no, es redzēju vīriešu, kas nes līdzi lietas, kurām sen nav jābūt viņa muguras somā. Bet varbūt tas ir... Vienkārši aizsēst stundu agrāk gulēt, vienkārši izslēdz televizoru stundu agrāk vai vienalga, bet izdari kaut ko labu sev, sajūties mīlēts, sajūties vērtība pats savās acīs. Un tad tu būsi vienu īstu gavēju dienu nodzīvojis, jo mīlestība uz Dievu tevī būs augusi, mīlestība uz tuvāko būs augusi un mīlestība uz sevi būs augusi. Un, ja Dievs dos vēl vienu dienu, tad rītdien iesim to solīt tālāk.
Brāļi un māsas, mēs tagad lūksim Dievu mūsu Tēvu, lai viņš svētī šos pelnus, kuri grēku nožēles un gandarīšanas garā tik skaistīti uz mūsu galvām. Lūksimies. Dievs, Tu negribi, lai grēcinieki pazustu, bet gan, lai viņi atgrieztos. Uzklausi žēlīgi mūsu lūkšanas un svētīšos pelnus, ko kaisām nožēlojot savus grēkus, lai mēs, atzīstot sevi par pelniem un putekļiem, varētu ar gavēņa gandarīšanas darbiem saņemt grēku piedošanu un jaunu dzīvi, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Un tagad tāpat kā, kad mēs ejam pie kopnīja šeit, nāksim pa vienam un pienākuši, tad nolieksim savu galvu, atceroties, tad apzinoties šo savu putekļa status. Un, ja es atceroties, svētdien mēs runājām par baļķi, kas ir tava acī un kas tev neļauj redzēt savu tuvāko, tad pelni ir labs simbols tam, kā šis baļķis, ja tu viņu sadedzini, pārvēršas pelnos un pazūd. Un lūksim Dievam nākot, lai Dievs tiešām dod mums tādu, viņš mūs atbrīvo no tā baļķa, kas ir mūsu acī, lai mēs ieraugam Dievu jaunā skaistumā un ieraugam cilvēks mūsu blakus viņu skaistumā. Un arī, ja Dievs dos paskatīties šodien spogulī, arī sevi ieraugam ar pilnīgi jaunu brīvu skatienu. Noziedzībā esmu dzīvis,
un grēkā ir ieņemusi mani mana māte. Jo lūk, tu mīli patiesu un atklātu sirdi, un gudrību man māci sirds dziļumos. Apslaki mani ar izepu un padari tīru, mazgā mani baltāku par sniegu. Dāvā man prieku līksmību, tad gavilēs mani kauli, kurus pazemoji. Novērš savu vaigu no maniem grēkiem, izdzēs manu noziedzību. Dievs, rādi mani skaidru sirdi un atjauno mani stingru garu. Neatmet mani no savā vaigā un savu svēto garu neatņem no mani. Dod man atkal savas pestīšanas prieku un nostiprini mani ar dedzības garu. Netaisnīgos es mācīšu staigāt tavus ceļus, bezdievīgi atgriezīsies pie tevi. Thank you.
Ar dienu un nakti. Tas atnes augļus īstajā laikā. Ja es ļoti labi pateici, ka viss likums un pravieši, viss, kas mums ir jāprot un jāzina, ir pasakāms vienā vārdā, tas ir mīlestība. Un ja mēs šo tavu likumu, mīlestības bausli, Dievu un tuvāk mīlestības bausli, ne tikai apceram dienu nakti, bet dienu nakti mēģinam pielietot, mēģinam likt lietā, tad mēs tik laimīgi esam. Esam tiešām kā koks, kas varbūt viss tukšākajā vietā, bet kura saknes ir dziļi, dziļi līdz valgumē.
lai kādas vēlmes mums nāktu pāri, lai kādi apstākļi mums nāktu pāri, lai kādā situācijā mēs jau šodien nonāktu. Mēs zinām, ka Tava mīlestība ir neizsmeļams avots. Un šajās turpmākajās 40 dienās, Jēzu, mēs lūdzam, dod mums gudrību saprast, ko nozīmē, pa īstam nozīmē mīlēt Tevi, mīlēt Dievu, mīlēt mūsu tuvākos, bez izšķirības, visus. Un ko nozīmē mīlēt sevi? Ja es redzu, ka mēs varbūt esam speciālisti citās lietās, bet šajā vissvarīgākajā esam iesācēji visi. Neviens mēs īsti nezinām, ko tas nozīmē. Neviens no mums neesam sasnieguši mīlestības pilnību. Un tagad, kad Tu esi mūsu sirdīs, kad mēs esam kļuvuši par Tavu svētnīcu, nāc mīlestības karali un sakārto tajā visu tā, lai viss būtu pakārtots mīlestībai, lai viss nāktu no mīlestības, lai viss vestu uz mīlestību un veicinātu mīlestību. Ja mums tā būs, mums netrūks nekā. Ja mums tā būs, mums būs viss. Ja mums tā būs, tad šīs 40 dienas auguši tajā. Mēs būsim kļuvuši par īstākiem kristiešiem un lielākiem svētajiem. Mēs jau šodien vēlamies pateikties par to, ko Tava mīlestība, kādas pārmaiņas Tā izdarīs mūsu sirdīs, mūsu dzīvēs, mūsu domāšanas veidā, mūsu attieksmē pret citiem. Un kādus augļus Tā nesīs cilvēkos mums apkārt. Jēzus, mēs Tev tiešām pateicamies par to. Un ļaujamies šim mīlestības tūkstnešu vai tūkstnešu mīlestības piedzīvojumu. Thank you.
ko dzirdējām, izskanam priestera Ronalda Melkera pārdomas.